Joprojām valstī trūkst zobārstniecības speciālistu, kas gatavi par valsts naudu bērniem labot zobus. Izņēmums nav arī Vidzemes reģions, tādēļ izbraukuma seminārā Madonā, ko rīkoja slimību profilakses un kontrolas centrs. Tiekoties nozares speciālistiem, atkal tika aktualizēts jautājums par tarifiem un zobārstu atteikšanos slēgt līgumu ar valsti. Visai sistēmai, kādai viņai bija jābūt ar šīm te Nacionālā veselības dienestu un slimo kasiem tad, kad zobārsts vēlās, viņš grib dabūt to valsts pasūtību. Vai nevar dabūt, es būšu kārtīgs. Valsts tajā brīdī, tajā laikā atstūma, un Nacionālās veselības dienas tā arī atbildēja, mēs ar piparbodēm netaisam līgumus. Un tā bija ļoti liela kļūda. Kaus ar paeglītis pirms 4 gadiem līgumi ar Nacionālo veselības dienestu bija visiem zobārstiem, šobrīd no 18 Madonā tikai vienam. Vaina nav meklējam bērnu niķībā, vaina nav meklējam varbūt arī ne pašos zobārstos. Es domāju, ka vaina meklējam sistēmā, un šī sistēma ir jāmaina. Un tāpēc es arī esmu gan šeit, gan braucam par Republiku, lai mēs runātu ar zobārstiem, kas ir tas, kas mums traucē, lai mēs visi nodarbotos ar zobārstniecību saviem pacientu bērniem. Un tajā pašā laikā Nacionālais veselības dienas slēgt līgumus ar visiem un dažādās veidos atrast, kā bez administratīvā sloga varētu norēķināties ar zobārstiem. Man ir līgums ar Nacionālā veselības dienestu. Es strādāju jau 33 gadus, ja, tā kā nav problēmas. Mana bērniem nav problēmas nekādas. Ja. Viegli strādāt nav, bet ja tas izdodas, tas ir liels prieks. Bet tad jūs tomēr tā kā neizjūtat, ka tas ir ļoti neizdevīgi? Nē, absolūti nē. Runājiet par to, ka samaksu tarifi sāk tuvināties, ja, un viss tā kā iet uz pozitīvo atrisinājumu. Ja. Krīzes laiki bija, bija tarifs pazems, bet strādājot privātu praksē, daudz kas izlīdzinās. Es to tā droši saku. Ja nav cilvēks, kas savā priekšā redz tikai kupīru, tad viņš māk sabalansēt arī bērnu ārstēšanu par to zemo tarifu. Ir skaidrs, ka ir pārāk daudz iesaistīto personu. Ja ir zobārsti, ir veselības inspekcija un ir Nacionālais veselības dienests un ir grūti vienoties par tiem tarifiem, kas šobrīd, kā teica, ir 13. Gada, 100% gandrīz ir pacēlis jau uz 13. Gada, bet, protams, ka tās izmaksas realitātē 18. Gadā jau ir pilnīgi citas, un zobārsti pat gribēdami strādāt, es teiksim, arī labprāt strādātu, ja, un pieņemtu bērnus pa valsts finansējumu, es vienkārši saprotu, ka es to īsti nevaru atļauties. Tur patiesībā ir ļoti, ļoti jāsastrādājās gan ministrijai, gan uz vietas strādājošiem dakteriem. Un viena lieta ir gribēt, otra ir lieta, kas reāli sanāk un vai sadzās šie darbiņi ar atmaksu. Taču, kā uzsver Nacionālais veselības dienests, nevienmēr pie vainas ir noteiktie tarifi. Atsevišķi zobārsti vienkārši negrib ar bērniem strādāt, jo tas ir diezgan sarežģīti. Ir bērni, kas tās pusstundas laikā muti neatver vaļā, līdz ar to tie tomēr viņiem zaudējumi. Šodien sanāksmē arī neizskanēja šis te faktors kā galvenais šie te tarifi. Jo tarifi, kā jau minēju sanāksmes sākumā, ar šo gadu ir tiešām pacelti. Ja? Ja tā paskatāmies konkrēti analizējot, tie ir uz 60-70% uz manipulācijām, tā kā tarifa pieaugums ir diezgan iespaidīgs. Taču problēma pastāv nevien ar bērnu zobārstniecību, bet zobārstniecību kopumā. Garās rindas, augstās pakalpojuma izmaksas, kā problēma uzsver virkne uzrunāto iedzīvotāju, līdztekus tam Nacionālais veselības dienas apstiprina nozares speciālistu trūkumu. Zobārstu skaits mūsu arī Vidzemes reģionā ir samazinājies, tas nav tikai Vidzemes reģionā, tas ir visā Latvijā samazinājies. Ir mums atsevišķas vietas, kur tā vairāk, principā tā ir Alūksne, Cēsis un Madona, kur izteikti trūkš šie te zobārsti. To apliecina fakts, ka Madonā pašvaldības izveidotā kabinetā nav speciālistu, kas nodrošinātu tā darbību uz pilnu slodzi. Divus gadus meklēju šim pašvaldības izveidotajam, labi aprīkotajam kabinetam zobārsts. Un, ja tikko pagājuši, ka tā tika atrasta, taču tajā pašā laikā, es savas noslogotības, šis speciāls nevar šeit strādāt pilnu laiku, un mums ar vienu vēl nav speciāls, kas varētu strādāt ar ļoti atvieglotiem pretīm nākošiem no pašvaldības noteikumiem šajā kabinetā. Jo mēs, tātad tas ir mūsu aprīkojums, mēs maksājam arī par materiāliem, ko lieto, tātad ārstēšanas procesā, mēs arī maksājam algu.
kā uzsver Gora problēmas cēlonis meklējuma sistēmā, kas nemotivē jaunos speciālistus atgriezties lauku reģionos. Jau uzsākot studijas, jaunietis veido savu biznesa plānu, ko vieglāk realizēt Rīgā vai citās lielākajās pilsētās. Savukārt, meklējot risinājumu bērnu zobārstniecībai, tika uzsvērta valsts interesētība un prasme sadarboties visām iesaistītajām pusēm, sakārtojot sistēmu. Droši vien, ka pasaulē nekur nav tā, ka pilnīgi 100% visi ārstē bērniem zobus. Ne Igaunijā nav, ne Lietuvā tā nav, ja? Bet kādā ziņā maksimāli jāsaprot visiem, ja visi kopā to sāks darīt, tad ir jēga, jo tad tā pamata masa normālā tā iet pie saviem zobārstiem, nākošie iet, kuriem varbūt ir kaut kādas tiešām, nu, teiksim, sociāli nemaz nodrošinātas ģimenes, ja, vai vecāki ir aizbraukuši uz Īriju vai kur citur projām, ja, tie iet attiecīgi pašvaldību organizētajos, un to, kas specifisks ir, tie iet uz stomatoloģijas institūtu. Valstī mums ir noteikums vai likums ir, ka bērniem ir zobārstēšana par velti līdz 18 gadiem. Nu, tad izpildīsim šo te prasību. Un apvienosimies un visi strādāsim. Kausa Randis Paeglītis zobārsti tiks mudināti ar nākamo gadu slēgt līgumus ar valsti, taču līgumiem ir jābūt vienkāršākiem, lai zobārsti atskaitoties par naudu neizjustu administratīvo slogu.